Esiet sveicināti Daugavpilī, Daugavpils ledus hallē. Lieliska diena hokejam. Šodien TV 4 kanālo un sporta centras kom portālā būs iespējams redzēt opziebet hokeja līgas spēli starp mainiekiem hokeja klubu Dinaburgu un viesiem Olimpventa 2002. Pogolokin cīnās ar iepriekšējiem minēto Jansonu. Un vēlreiz Pogolokins metiens vārti! Nospēlētas 3 minūtes. Arsons Pogolokins ar spēcīgu šāvienu starp Aleksandra Jevgrafova kaisargiem izrizu mainiekus vadībā 1-0. Spēle turpinās. Trečakovs. Un tiek veiksmīgi apbruņots un jau viesu komanda mēģināja izteikt uzbrukumā, bet kļūdījās. Un Trečakova metiens. Spēle tiek apturēta. Kobajās. Bīstums metiens. Ļoti bīstama pozīcija metienam. Azarevičs atlec vakar atpakaļ uz rezervistu soņu, lai netiktu fiksēt skaitliskais pārākums. Un tagad jau metiens un šeit viss beigsies bez asumiem. Mežeraupis cīnās veiksmīgi un ļoti viegla prātība darbība mainie komandas hokejistu izpildījumā. Šepjānu šodien pamaisa līniju tiesneši tagad izbaļā viens pret vienu. Reinis Liepiņš! Hokejisti ir gatavi atsākt spēli, arī mēs esam gatavi atsākt spēli. Un arī viesu komandas hokejisti ir gatavi atsākt spēli. Realizējot skaitlisko vairākumu, kad bija tikai palikušas pāris sekundes, lai realizētu skaitlisko vairākumu. Iemetienā cīņa, ripa mainieki, Pogolokins un uzreiz ir iespēja realizēt skaitlisko vairākumu pārsvaru. Šeit laba izspēle, Antuviljans! Fantastiska izspēle! Fantastiska Trečakova piespēle Ļečenko un viņš ar teicamu šāvienu tuvajā vārtu devītniekā pārspēja Aleksandru Evgrafovu 2-1. Grīnbergs, ieskomas pretuzbrukums. Un cīņa vārtu priekšā un Reinis Liepiņš! Vēlreiz Reinis Liepiņš! Šeit rezultāts 2-2. Ripa vairākas reizes atleca vārtu priekšā, kur acīgākais vārtu priekšā ir Aleksejs Širokovs numurs 62. Popovs izvirza jasu teicami izgaļiem viens pret vienu Kobajos! Kobajos! 3-2. Teicama izspēle viesu komandas izpildījumā. Jāuztver arī jāuzslavē noteikti Popova rezultīvā piespēle Kobajasam. Zelts pret Kurbaku. Šeit Zelta spēka paņēmies pret Kurbaku un Zelta izspēle komandas kapteinim Georgijam Pujacam, kurš nesaja nekādas cerības Reinim Liepiņam. 4-2. Milušins. Labi iespējas iet un joprojām mainieki saglabā ripu. Tāds labs kvadrātiņš. 1-2. Un fantastiska izspēle! Man trūkst vārdu. Fantastiska izspēle. Miļušiņš saglabā ripu. Fantastiskas moments, fantastiskas tvēriens Evgrafovam. Saglabā mainiek ripu. Un šeit gandrīz savos vārtos ripu raida. Tagad Reinis Liepiņš dodas uz rezervistu soņu, sestais laukuma spēlētājs dodas laukumā. Un Grīnbergs un Tambiels
5 pret 3. Spēle Daugavpilī Daugavpils ledus hallē starp Mainiekiem hokeja klubu Dinaburgu un Olimp Venta 2002 ir noslēgusies ar viesu komandas uzvaru ar rezultātu 5 pret 3.